Šodien mēs runāsim par Dievu un precīzāk, vai Dievs ir augšā. Mēs iesāksim ar lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mūs radījis un veidojis. Kā cilvēkus, kuri ne tikai piederam šai esībai, šai zemē, bet mēs arvien tiecamies pie Tevis, jo esam veidoti ne tikai no šīs zemes elementiem, bet arī mūsos ir iedvest Tava dzīvības dvaša. Un mēs Tev pateicamies, ka šī tieksme pēc Tevis Tevi meklēt un Tevi atrast, Tevi rosīties un Tevi būt. Ir kaut kas tāds, kas arvien pamazām kļūst par ko pašsaprotam mūsu ikdienu. Un mēs Tev lūdzam, lai tas mūs vada un piepilda. Lai Tevi meklējot mēs sevi atrodam, lai Tevi meklējot mēs ieraugam to, uz kurien Tu mūs vedi. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Viens no ievērojamākajiem 20. Gadsimta teologiem, Rudolfs Bultmans, savā grāmatā Jaunā derība un mitoloģija izsaka apgalvojumu, ka jaunā derībā attēlotā pasaules aina ir mitoloģiska. Proti, atbilstoši tā laika izpratnē par pasauli, tā iedalās trijos stāvos. Vidū atrodas zeme, virs tās debesis, bet zemes atrodas pazeme. Debesis ir Dieva un debesu būtņu mājoklis. Zeme ir cilvēku ikdienas vieta, pazeme, tā ir elve, mirušo valstība, moku vieta. Bet arī zeme ir vieta, kur notiek ne tikai ikdienas norises, bet tā ir tā kā arēna, kurā darbojās arī šie visi pārdabiskie spēki. Gan Dievs un viņa eņģeļi, gan arī Sātans un viņa dēmoni. Ierastajā dzīves gaitā cilvēki ikdienas rīcībā ievaužās šīs pārdabiskās norises. Cilvēks nepārvalda pats sevi. Viņu var ietekmēt dēmoni, iedvešot viņā aplamas domas un tieksmes, bet arī Dievs var virzīt cilvēku domas un gribu noteiktā virzienā, atklāties debesu parādībās, dot dzirdēt savu mierinošo vai pavēlošo vārdu. Un cilvēkam dot līdzdaļu pie tā pārdabiskā garīgā spēka. Līdz ar to vēsture virzās nevis savā gaitā nepārtrauktu lineāru un likumsakarīgi, bet atrodas pārdabisko spēku ietekmē. Kā raksta Bultmans, šis laikmets tad atrodas Sātana, grēka un nāves varā, tas virzās pretī savam galam, kas izpaudīsies kosmiskā katastrofā. Pēdējie laiki tuvojas, drīz ieradīsies debesu tiesnesis, notiks mirušo augšām celšanās, tiesa un līdz ar to arī spriedums – mūžīgā svētlaime vai mūžīgā nāve. Arī jaunās derības notikumi, kā raksta Bultmans, tiek aprakstīti mitoloģiskā valodā. Valodā, kura mūsdienu cilvēkam vairs nav tik pašsaprotama un pazīstama, kā tas bija pirmā gadsimta un tam sekojošo gadsimta cilvēkiem, līdz pat jau iepriekšējā lekcijā, aizpagājuši trešdien pieminētiem apgaismības laikmetam. Un te Rudolfs Bultmans uzdod jautājumu, vai aicinot cilvēks uz ticību, viņus ir vienlaicīgi arī jāspiež pieņemt šo pagātnes mitoloģisko pasaules ainu. Viņuprāt, prasīt no mūsdienu cilvēku šo pagātnes ainu pieņemt ir bezjēdzīgi,
jo šī aina nesatur neko specifisku kristīgu, tas ir vienkārši skats, kā pasauli interpretēja cilvēku pagātnē, pirms tika noformulēts zinātniski pamatots ieskats par pasauli, bet arī prasīt to no mūsdienu cilvēku ir neiespējami, jo pasaules ainu, kā mēs skatāmies uz pasauli, mēs pieņemam nevis pēc savas gribas piepūvas, lūk, es tā gribēšu redzēt pasauli, es tā redzēšu, bet gan mēs šo ainu saņemam mantojumā no savu laikmetu un savas dzīves vēsturiskās situācijas. Pasaules skatījumu neviens nevar piesavināt pēc pašu vēlēšanās. Citiem vārdiem, rakst Būtmans, mēs piedzimstam pasaulē, kurā tu uz to raugies tā, un nav tavā varā sākt raudzīties citādāk. Ja kaut kas var mainīties tajā, kā mēs redzam pasauli, tad tikai tādā veidā, ka parādās kādas jaunas lietas, kas līdšinējo pasaules skatījumu mums liek revidēt, izdarīt tajā korekcijas. Un līdz ar to, tā kā mēs skatījāmies uz pasauli vakar, tas ir zaudējis aktivitāti, un šodien mēs skatāmies mazliet citādi. Piemēram, pasaules aina mainījās pēc tam, kad Koperniks bija izdarījis savus atklājumus, vai tad, kad pasaules ainu sāk ietekmēt ātomteorijas atklāšanu, vai, piemēram, aina par cilvēku mainījās tad, kad attīstījās psiholoģijas zinātnes. Un pilnīgi iespējams rakst Būtmans, ka vecajā mitoloģiskajā pagātnes pasaules ainā var atrast kaut ko, ko šī gadsimta un laikmeta pasaules aina ir pazaudējusi. Tur var atrast kaut ko, ko, piemēram, apgaismības laikmets ir pazaudējis, bet ir pilnīgi neiespējami ar gribas palīdzību sākt uzskatīt, piemēram, to, ka zeme nav apaļa, tāpat kā nav iespējams, piespies sevi raudzīties uz pasauli un cilvēkiem tā, kā mēs uz to raudzījāmies, kad bijām bērni vai pusauģi, jo mēs tādu vairs neesam. Pagājušo pasaules skatījumu nevar atjaunot, to nevar reanimēt, jo tas ir neatgriezeniski mainījies. Spiežot, mūsdienu cilvēks pieņem tādu pasaules skatījumu, kādu pauž jaunā derība, uzskat Būtmans, tā būtu vardarbība pret intelektu, tajā būtu kaut kas nepaties. Jo tad cilvēks savas ticības dēļ apliecinātu tādu pasaules skatījumu, kādu viņš citādi un citur savā dzīvē noliec. Un tāpēc mūsdienu domāšanai un mūsdienu cilvēkam, tai domāšanai, kuras mantinieki mēs esam, un tai domāšanai, kas ir veidojusi mūsu domāšanu, neizbēgam līdz nāk kritika, par jaunās derības pasaules skatījumu, tai skaitā arī par jautājumu, vai Dievs ir augšā, vai tiešām viņš sēž debesīs. Jo vairs nav aktuāls tāds iedalījums, ka pasaule ir treidaļīga. Mēs taču neviens nopietni nedomājam, ka šī esība tiek iedalīta tā, ka apakšā ir pazeme, tad zeme, tad debesis. Mēs nevaram taču neviens vairs nopietni apgalvot, ka virs mums ir kāda vieta, kur sēdēt Dievs. Tajā nozīmē, kā to saprati, jaunās derības laikā debesis, tādas debesis vairs nav. Tāpat kā nav arī tādā nozīmē elles, kaut kādas mītiskas apakšzemes pasauli, zem tās zemes, uz kuras mēs stāvam. Līdz ar to mēs tikai tad varam apgalvot kaut ko par debesīm un par to, kur Dievs sēž, un arī apliecināt to savā ticības apliecībā. Ja mums izdotos nolobīt no šiem izteikumiem tos priekšstatus, kuros šī patiesība ir ietērta,
Un to darot, mēs vienlaicīgi nevis aizietu tālāk no šīs patiesības, ka Dievs ir augšā, bet pienāktai daudz tuvāk. Un tajā pat laikā mums ir neizbēgami jāpieņem, ka arī tad, ja mēs nolobam to veco ietērpu un nākam tuvāk tajā patiesībai, kā tad Dievs ir augšā un ko tas vispār nozīmē, arī tad mēs nevaram citādi uz to skatīties kā caur tām domāšanas un pasaules skatījuma brillēm, kas mums katram ir un ir mūsu laikmetam. Un ja tā tad būtu mans uzstādu nākamo jautājumu, vai jaunās derības vēsts satura patiesību, tādu patiesību, kura būtu neatkarīga no tās pasaules ainas, ko tā apraksta, un kāda ir šī patiesība. Un tāpēc šis 20. Gadsimta viens no ievērojamākiem teologiem Rudolfs Bultmans ir iegājis vēsturē, ar ko viņu varbūt visvairāk identificē, ka viņu saista ar pūviņiem, kā tas tiek teikts, demitoloģizēt kristīgo vēsti. Jo viņš uzskatīja, ka jaunā derība ir jādemitoloģizē no tās mitoloģiskās pasaules uzskata priekšstatiem. Un tas savā laikā, protams, izraisīja milzīgu kritiku no arī tā laika pastāvošās baznīcas puses. Taču ikreiz, kad kādu mēs gribam kritizēt, mums ir jāatcerās, ka tieši pirmie kristieši bija tie, kuri savu darbību sāka demontējot vai dekonstruējot iepriekšējo reliģisko pieredžu apgalvojums. Tad, kad veidojās kristīgā baznīca, tad tie bija kristieši, kas atteicās pielūgt sauli, mēnesi un imperatoru, un tāpēc, ka viņi to atteicās, viņi tika no savu laika biedru puses atzīmēti kā ateisti, jo viņi neticēja tam, kam ticēja vispārējie, jo tas bija milzīgs skandāls uzrīkstēties paziņot, ka Saule un mēnesis ir nevis pielūdzami dievi, bet tikai gaismas ķermeņi. Un līdz ar Bultmani arī daudz citi jau mūsu laika teologi norādīja, ka patiesībā pašā Bībelē ir iebūvēta kritiska attieksme pret iepriekšējiem reliģiskiem priekšstatiem, pret iepriekšējo valodu, kurā šie priekšstati tiek izteikti un kurus tā nākamā paudze vairs vēc kavam nesaprot. Rudolfs Bultmans un viņa definētās problēmas, ar kurām patiesībā nevar nesaskarties mūsdienu kristīgais cilvēks un arī tas, ko Bultmans piedāvāja, kā to risināt, ir tikai viens no veidiem, kas raksturot tos mēģinājumus un vēlmi no jauna orientēties mūsdienu laikmetā, un atrast garīgos orientierus tādā laikmetā, kurā mainās un ir mainījies veids, kā cilvēks saprot un interpretē visu, kas ir. Kā dzirdēju, tad jau iepriekš, pirms divām nedēļām, jūs jau pieskārāties jautājumam par to, kā mēs varam izprast daudzus Bībelē izteiktos apgalvojumus. Un viens no šādiem apgalvojumiem un arī konceptiem par Dievu ir tas, ka viņš ir debesīs, viņš ir augšā. No vienas puses, uz šo un daudziem citiem Bībeles apgalvojumiem, Bībele aprakstītiem notikumiem, var audzīties divjādi. Vai nu kā uz neapstrīdamiem faktiem, vai kā uz kaut ko izdomu. Un daudz cilvēku, tā skaitā arī kristieši, kad viņi aplūko Bībeles tekstus, notikumus, viņi uzskata, ka pastāv tikai šīs divas iespējas. Vai nu tie notikumi un apgalvojumi ir reāli notikumi un fakti, vai ir izdomājumi. Un tā kā mūsdienu cilvēks izdomājums neņem pārāk nopietni, un tie dar, ja nu vienīgo izklaidēt bērnus, līdz ar to ir ļoti svarīgi turēties pie vienīgās pārpalikušās iespējas,
ka tas viss ir reāls notikums, fakts, vēsturisks notikums. Taču, manuprāt, ir ļoti svarīgi saprast, ka, un es ceru, ka arī jūs varbūt pie tā pagājušo reizē nonācāt, ka pastāv vēl trešā iespēja. Nevis tikai vai nu fakts, vai nu izdomājums, bet līdzās faktiem un izdomājumiem pastāv vēl arī kaut kas, ko mēs atrodam arī pašā Bībelē, tas, ko mēs varētu saukt par līdzību vai par uvertību. Jo, redziet, tas, vai Dievs ir vai nav augšā, debesīs. Cilvēks ļoti ilgu laiku uztrauc, nu vismazāk no viss pārējā. Jo cilvēki to pieņēma kā kaut ko pats par sevi saprota. Un tas bija kaut kas, ko zināja katrs. Un vai tam noticētu, nevajadzēja nekādu piepūlu. Tas nebija vispār jautājums. Nevien neuztrauc jautājums par to, vai Dieva atrašanās debesīs ir vai nav realitāte, fakts, vai tas ir īstenība vai izdomājums. Tas nebija tas stāsts. Cilvēki savu spēku stērēja tam, lai saprastu, ko tas mums nozīmē. Un līdz pat jauno laiku sākumam, cilvēku uzskatīja, ka gan tas, ka Dievs ir debesīs pavisam reāli, gan tas, ka reiz ir pastāvējis ēdens dārs, Ādams un Ieva, Noā un plūdi, tas viss un daudz kas cits patiešām ir tā noticis un par to nevienam nav ne mazāko šaubu, jo nevienam nebija ne mazāko iemeslu domāt citādi. Un nebija nepieciešama nekāda ticība, lai šos notikumus ar piepūvu uztvērtu kā patiesi notikušas. Taču šāda pieeja, ko mēs varbūt mūsdienās varētu saukt par nekritisku pieeju, vienā brīdī tā kļūst par problēmu mūsdienu pasaulē. Un kā varbūt jūs iespējams jau pagājušo reizē to runājāt, sekas tam ir meklējams apgaismības laikmetā, kad sākot ar 17. Gadsimtu attīstījās modernā zinātne, un zinātniskais pasaules uzskats. Un ar apgaismības laikmetu tad rietumu kultūrā sākās tas periods, kuru sauc par jaunajiem laikiem. Kā rezultātā pasaule kardināli mainījās. No vienas puses attiecās uz tādu tīru tehnisku sfēru, taču šie jaunie laiki, gan bezpēdiņām, gan ar, viņi mainīja arī cilvēku domāšanu un izpratni par vietām. Tieši tad, pirms 2-3 gadsimtiem, radās tie mūsdienu domāšanas uzstādījumi, kas ir atstājuši pēdas visā tajā, kā domājam mēs. Lietojot filozofisku valodu, var sacīt, ka šie jaunie laiki radīja jaunu epistemoloģiju un jaunu ontoloģiju. Proti, to, kā mēs kaut ko varam zināt, un to, kā lietas pastāv, kas ir realitāte. Radās jauna pieeja tam, kas ir patiesība un kas ir īsts. Un tieši apgaismības laikmetā izveidojusies epistemoloģija iemācīja cilvēkus sasaistīt kopā īstenību ar faktiem. Un, protams, ka šāda sasaiste, ka patiesis ir tikai fakts, bija ārkārtīgi būtiski vai novilkt robežu starp to, kas ir patiesa un kas ir nepatiesa, kas ir realitāte un kas ir izdomājums. Un šīs robežas novilkšanas svarīgākais instruments kļuva zinātniskā metode, kas balstījās uz eksperimentiem un uz verifikāciju, uz to, kā mēs kaut ko varam pierādīt. Un līdz ar to cilvēks galvās, prātos, notika tas pagrieziens, ka radās ideja, ka realitāte var pierādīt. Un tikai tas, ko var pierādīt, tā ir realitāte. Un tikai tas, ko var pierādīt, tas ir fakts. Līdz ar to, tas, kas nav fakts, tā arī nav realitāte, tas nav paties, tā ir izdoma. Un šī domāšana ietekmē visu rietumu pasauli. Un neapšaubām arī kristieti.
Un tieši šīs domāšanas rezultātā liela daļa kristiešu uzskata visus Bībelē aprakstītos notikumus par faktiem, jo pretējā gadījumā būtu jāatzīst tos par izdomu, un tad par izdomu kļūt visu Bībeli. Un kurš ar to grib? Ir vērts uzsvērt, ka šāds skats ir tiešām ar salīdzinoši nelielu vēsturi, 2-3 gadsimti ilgs. Taču apgaismība atstāja vēl vienas sekas mūsdienu cilvēku uztverē. Tā radīja ne tikai jaunu veidu, kā mēs varam zināt, kas ir paties un kas nav paties, bet tā arī radīja jaunu pasaules uzskatu, kas par neapstrīdamu realitāti sāk uzskatīt tikai to, kas atrodas laikā un telpā. Realitāte nu kļuva sinonīms matērijai, kurā darbojās fizikas likumi, dabiski cēloņi to sekas. Realitāte ir tas, kas mums ir apkārt. Mēs to redzam, viņa pastāv, mēs to varam aptaustīt, viņa ir strukturēta pēc noteiktiem likumiem. Un šis pasaules uzskats ietekmē jebkuru katru mūsdienu cilvēku pat, ja viņš šo noviec. Jo šo pasaules uzskatu mēs vienkārši iemantojam, tāpat kā daudz ko citu, kad mēs piedzimstam un socializējamies šajā pasaulē. Un šis pasaules uzskats skar gan tā sauktos neticīgos, gan ticīgos, gan tā sauktos ticīgos un tamlīdzīgi. Un problēma ir tajā, ka tieši šis pasaules uzskats rada nopietnas jautājumas par pašiem svarīgākajiem reliģiskajām tēmām. Tai skaitā ne tikai jautājumu, vai Dievs ir augšā, bet arī par to, vai viņš vispār ir. Un jau līdz apgaismības laikmetam cilvēku uztvēra Dievu kā acīm redzamu parādību, kurai noticēt nebija jāpieliek ne mazākās piepūles, jo Dievs tā laika cilvēkiem bija reālāks nekā apkārtējā pasaule, tad pēc apgaismības laikmeta viss bija apgriezies kājām gaisa. Apkārtējā pasaule kļūpa par realitāti, ko var pierādīt, ka mums ir tepat līdzās, mums nevajag ne mazāko piepūlu vai noticēt, ka šīs pūles ir reāli. Dievs, viņa pastāvēšana kļūt diskutāba. Viņu pierādīt bija sarežģīti. Un tāpēc arī mūsdienu pasaules uzskats bija tas, kas radīja, protams, kaut kā gadot savādāk, skeptiski attieksmi pret daudziem Bībelē aprakstītiem notikumiem. Jo tāds notikums, par kuriem runāja Bībele, viņus bieži nebija iespējams pierādīt vai arī novērot apkārtējā vidē. Un tā cilvēks kļuva pats par savas domāšanas ķilniekiem, kāda mēs visi joprojām esam, jo mums ir iedoma, ka mums ir jāizvēlās viens no diviem piedāvājumiem. Vai nu kaut kas ir fakts, vai nu tā ir izdoma. Un daudziem, un tāpēc to visam vienkārši saistās arī, tā teikt, zinām, atplūdu no kristietības, Un vispār no reliģijas daudziem šķita, ka ticēt lietām, kuras viņiem šķiet izdomājumi, nav iespējams. Citi savukārt tikpat daudzi pareizi apjausdami, ka atzīt kaut ko, kas ir par izdomu, apdraudu pašas kristīgās ticības pastāvēšanu, stingri turējās un turās pie šo notikumu vēsturiskumu un faktoloģijas aizstāvēšanas. Taču, protams, ka apgaismības laikmeta teologi, pēc apgaismības laikmeta teologi, mūsdienu teologi, meklē iespējas, citas iespējas. Viņi negribēja palikt šajā strupceļā. Viņi meklē iespējas, kā tad savienot jauno radušos domāšanu un jauno pasaules uzskatu, ar ticību Dievam, ne tikai to pretstatot vienu pret otru. Un viena no šādām iespējām, ko jau minēju, šī līdzības vai uvertīras iespēja, ir tā, kur aprakst kāds teologs Markus Borgs. Dažas viņa grāmatas arī ir pieejamas krievu valodā. Ja kādam ir interese, es varu arī padalīties ar to, kur viņas var
izlasīt. Ko šis teologs mēģina apgalvot? Viņš saka tā, ka tas, ka Dievs ir augšā debesīs, ir nevis pierādāms fakts, un, protams, nav arī izdomu. Tā ir līdzība. Un līdzība, tāpat kā dzeja, ir īpašs izteiksmes veids, ko cilvēki bieži izmanto, vai pavēstīt savu pieredzi, vai kādu būtisku saturu. Līdzības uzmanības centrā ir nevis fakti, bet jēga. Līdzības jēga nav atkarīga no tā, kādi fakti ir tajā pieminēti, un vai tie ir, un dažkārt ir, un dažkārt nav patiesi. Piemēram, jautājums par žēlsirdīgā samariešu žēlsirdību ir neatkarīgs no tā, kurā gadā notika šis gadījums, un kāda veida sandāls bija viņam kājās. Būtu pavisam dīvaini, ja mēs jautātu, vai tiešām šis žēlsirdīgais samariets eksistē. Un ja neviens nevarētu mums to pierādīt, tad mēs teiktu, nu, tad jau viss šis stāsts ir pilnīgi nepaties un nederīgs. Tas ir skaidrs, ka tā tas nav. Līdzība ir metaforiska valodas forma, kas ļauj mums nonākt pie kāda apgalvojuma un notikuma vairāk nekā burtiskās nozīmes. Līdzība ir tā, kas mums pavēstīja patiesību, neatkarīgi no tā, tajā minēto notikumu vēsturiskumu. Patiesībā jautājums par to, vai tas ir fakts, vai izdoma šī cīņa, kas ir gandrīz vai neizcīnama, viņa atvirdzās otrajā plānā. Un mēs labi zinām, ka Bībelē atrodamās mums pazīstamās līdzības, piemēram, Jēzus līdzības, Ar vien ir kalpojušas ne tikai kaut kam, kas apstiprinā to, kā mēs jau pa visām lietām domājam, bet atceramies, ka Jēzus līdzības par debesu valstību par Dievu ir vienmēr bijis kā tāds izaicinājums tiem priekšstatiem par dzīvi un Dievu, kādu tajā laikā valdīja. Jēzus līdzības iedarbojas uz to klausītājiem tā, ka tās piespiež cilvēkus skatīties uz dzīvi citādākā veidā, skatīties uz pasauli citādākā veidā, uz to, kā vajadzētu dzīvot citādākā veidā. Pat līdzība ir instruments, kas grib izraisīt jaunu domāšanas dzimšanu, realitātes uztvers maiņu. Ja mēs paliekam pie faktiem vai izdomas. Ja mēs paliekam pie vienkārši nekritisku skatījumu, tad pēc kāda laika, un varbūt kādam tas nepienāk nekad, bet daudziem tas pienāk agrāk vai vēlāk, mūsdienu cilvēkam kļūst skaidrs, ka tas nav iespējams. Vienu savas dzīves sfēru, garīgo sfēru, pie tām, ja tu to uztver par svarīgu sfēru, aplūkot ar nekritisko pirms apgaismības laika domāšanas un pasaules uzskatu palīdzību, bet lūk pārējo dzīvi, pārējo visu, uz viņu skatīties ar jauno, moderno domāšanas palīdzību. Kā es teicu, kādi no mums mēs noturamies uz šiem abiem zirgiem diezgan ilgi, taču vai cik mēs būtu veiku, un vai kā mēs būtu spējīgi žonglēt ar vairākām bumbiņām vienlaikus. Un pat, ja mums tas eleganti izdodas, un mēs pat iegūstam kādas balvas par to, diemžēl tam nav nākotnes. Jo, kā jau pareizi norādīja kādā naktas sarunā ar Jēzu, mums pazīstamais Nikodēms, neviens nevar atgriezties mātes miesās un piedzimt no jauna. Ja kaut kas mūsos var piedzimt, tad tikai uz priekšu. No tā, kas ir. Vai mēs atkal nosēstos uz vienu zirgu un vienai lielai daļai kristīgo cilvēku beigtos šāds mazliet divdomīgs, kaut kā tāds mazliet hibrīd veidīgs garīgās dzīves pamats. Tu brauc ar elektrību vai ne, un tad tu brauc ar benzīnu. Šo ceļu es braukšu ar elektrību. Nevar piesārņot šo ceļu, jo nedrīkst. Tad pēc tam tu tur brauc ar kaut ko citu. Kaut kas tāds mazliet
Uz mašīnu attiecībā ir ok, bet uz ticību tur rodās grūtības. Viens no teologiem, līdzās arī man pieminētajam Markus Borgam, kurš var šajā ceļā mums palīdzēt, ir Pauls Tiliks. Viens no 20. Gadsimta tiešām ievērojamākajiem teologiem, kurš 50. Gadu vidū rakstīja tādas ļoti nozīmīgas grāmatas. Un viņš piedāvā tādu neparastu skatu. Viņš raksta par to, ka Dieva esamība, Dievs, ir, un to ir vienmēr ļoti grūti kaut kā pārtulkot latviski, to ir dažādi mēģinājumi darīt. Viens no tiem mēģinājumiem ir tāds, ka Dievs ir irā. Irā. Tas, kurš ir. Kas nozīmē, ka Dievs neeksistē kaut kam līdzās vai kaut kam pāri. Viņš nav pakļauts iznīcības kategorijām, telpiskumam un matērijai. Viņš nav līdzās citam visam, kas ir. Un ja pat mēs sakām, ka viņš ir augstākā, visaugstākā būtne, tas tik un tā mums pasaka, ka viņš ir viena no mums pazīstamajām būtnēm, varbūt visaugstākā, bet ja mēs to pasakām tā, tad tik un tā tas nozīmē, ka viņš ir tajā panteonā, ir tajā pašā pakāpē, kur jau viss ir pārējais. Un tad jau arī, ja mēs sakam, ka viņš ir augšā, tas kļūst maldinoši, jo, ja mēs sakām, ka kaut kas ir augšā, tad tas ir saistīts ar to, ka mēs esam apakšā. Tur, kur ir apakša, tur arī ir augša, un beigās mēs piederam pie kaut kā viena. Tikai viens no mums ir augšā, un mēs esam zemāk. Un tāpēc Tiliks un daudzi citi teologi jau kopš 20. Gadsimta vidus runā par to, ka Dievs ir irā vai irība. Nevis tas, kas ir, bet tas, kas visam dod būt. Esamības pamats vai esamības spēks. Esamības spēks visās lietās, tas, kurš visu dzīvu dara, un kā tāds viņš nav šai esamībai pakārtots un viņā iekārtots. Viņš nav kaut kur pret šo esamību, kādā augstākā plauktā. Un ja viņš nav irība vai ira, tad tāds nemaz nevar būt Dievs. Un, manuprāt, Tiliks ar to, ja tā var teikt, Dievu izglābj vai izņem ārā no tiem mūsu domāšanas ietvariem, jo viņš saka, lūk, Dievs nav nemaz šajos ietvaros ieliekams. Viņš nav viens no daudziem notikumiem, faktiem, parādībām, personām, kuras mēs varam pierādīt, kuras mēs varam novērot, kuras mēs varam kaut kādā veidā redzēt un pieredzēt. Un līdz ar to arī par viņu nevar runāt nec kā par pierādāmu faktu, nec arī var viņu noliekt kā iedomu. Bet viņš ir tas, un te tas tiešām sakrīt kopā ar jauno derību, ka proti, viņš ir tas, par ko Jēzus runā tikai līdzībās. Un arī mēs varam runāt tikai līdzībās un metaforās, jo tā ir izteiksmes veids, kas norāda uz kaut ko, kas ir lielāks nekā paši vārdi. Pauls Tiliks kādā savā grāmatā ar nosaukumu Drosmi būt, viņš raksta tā. Nevis argumenti atklāja Dievu patieso dabu, bet gan drosmi būt. Nav nekādu pamatotu pierādījumu Dieva eksistencei, bet ir drosmes akti, kuros mēs apliecinam esamības spēku, vai nu mēs to apzināmies vai nē. Drosmei ir atklāsmes spēks, drosmi būt ir atsvēgus Dievu. Šajā citātā Tiliks Dieva eksistence lika pēdījās, jo, kā es jau skaidroju pirms mirkļa, runa ir par to, ka Dievs neeksistē līdzās visām citām eksistencēm, esībām, būtnēm un tamlīdzīgi. Kas nozīmē, ka, ja tā var teikt, katrs Dievs, kurš nav irība un šī ira, tas, kas visam liek būt,
Katrs, kas tas nav, tas ir elks. Jo patiesam Dievam nav kaut kur jāeksistē, tā kā eksistējas vispārējais. Un tāpēc Dievs nav augšā vai kaut kur citur, bet viņa vektors ir dziļums, būtības dziļums. Dievs nav aiz šīs pasaules, nedz arī pretī šī pasaulē, nedz arī pāri šai pasaulē. Nav nekādas realitātes, kurā viņš būtu, kā vienīgi viņš pats, šī pati esība. Un atkal, jā, viņa klātbūtne šajā pasaulē nevis kaut kādās lietās, ka mēs varam pasacīt un atcerieties, taču Jēzus saka evaņģēlijošos vārdus, vai ne, ka jums teiks, ka Dieva valstība ir tur vai tur, tad neskrieniet tam pakaļ. Jo tās nav par to, ka Dievs varētu būt vienā vietā un viņš nav citā vietā. Vai, piemēram, kā mēs bieži to, mēs sakam, lūk, Dievs ir ar to un Dievs nav ar šito. Bet tās ir par to, ka viņš ir tas, kas visam liek būt. Viņam viss pieder, kā mēs to esam pirms kaut kādu laiku arī dažos prediķos runājuši. Dievs ir mīlestība, kas nozīmē nevis tas, kas mīl, vai tas, ko mīl, bet tas, kas mīlestību dar iespējamu. Tas, kas mīlestībai liek būt, viņš ir mīlestības savots. Viņš rada to, kas mīl, un to, ko mīl. Tātad mēs līdz šim esam patiesībā ar šiem dažiem 20. Gadsimta teologiem un arī apgaismības laikmeta palīdzību nonākuši pie tā, ka viens priekšstats par Dievu runā kā par to, kas ir pāri šai esībai kaut kur, kā kāda augstāka būtne, persona, kas ir aiz šīs pasaules, debesīs vai augšā, vai kā mēs to kādā dziesmā dziedam aiz zvaigznēm, jo tā kā Dievs nav šeit, bet viņš ir kaut kur citur, tad, protams, viņš nevar vienmēr būt iejaukt šajā eksistencē, bet viņš šad un tad iejaucās pārdebiskā veidā, un tas ir tas pirms apgaismības priekšstats, un šo priekšstatu Pauls Tiliks nosauc par teistisko Dieva priekšstatu. Un otrs veids, par ko runā Tiliks un arī daudz citu teologu, kas mums no sākuma varbūt šim ir šķits, ka viņš ir radies tikai pēdējos gadsimtos, patiesībā ir radies daudz senāk. Jo pirms visa Tilika un pirms visas apgaismības arī Pāvils ļoti skaidri saka šos vārdus, ka Dievs ir tas, kurā mēs dzīvojam, rosamies un esam. Tie ir tie vieni lielie noslēpumainie Pāvila vārdi, kuri saka, ka Dievs nav kaut kur, bet ir tepat, un mēs esam tepat Dievā. Viņu var piedzīvot kā visu esību ietverošu garu, kur atrodas viss, kas ir. Esība šī pasaule nav atšķirta no Dieva, bet tā tevā izsakoties viņa atrodas Dievā kā bērns pirms piedzimšanas mātes ķermenī. Dievs šajā pasaulē kā sakramentā. Tāpat kā Jēzus ir svētā sakramenta maizē un vīnā, tāpat kā mēs esam dzīvi zari pie Jēzus, pie īstā vīna koka, viņš ir klātesošs šajā pasaulē. Un patiešām zīmīgi ir tas, ka gan tas pirmais priekšstats līdz apgaismības laikmetam, kurš noriet un ar kuru mums ir arvien grūtāk identificēties, gan šis pēdējo gadsimtu laikā radušies priekšstats savas saknes rod Bībelē. Vien jāatminās, kur esmu jau kādreiz to minējis, ka man jau pašam šķiet, ka tad, kad mūsu priekšgājēji runāja par Dievu kaut kur augšā un debesīs, viņi iespējams domāja ar to kaut ko mazliet citu nekā par šo kaut kur un augšā un debesīs domājam tagad mēs, jo mūsu priekšgājējiem
tā esība jau bija ļoti maza. Tā bija neliela. Viņa neko nezināja par attālumiem, par laiku un telpu un visu to, kas te apkārt. Viņiem tas viss bija tepat, vai ne? Viņiem reāli arī saule, mēnesis, zvaigznes nebija ieliktas kādā neaptveramā pašā, neaptveramā esībā, visumā. Un pat tad, kad viņi teica, ka Dievs ir augšā un debesīs, tad varbūt tas daudz vairāk nozīmē to pašu, ko mēs domājam, kad mēs sakam, ka Dievs ir klātesošs, ka Dievs ir tepat, ka viņā mēs esam, dzīvojam un rosamies. Daudz vairāk tas varbūt viņiem nozīmē to pašu nekā mums šķiet. Tātad nevis pārdabiskais Dievs, kas ir pāri pasaulē un radībai, bet Dievs, kas ir iekš pasaules un radības. Dziļumdimensija, visus sasaistošais spēks, Dievs kā līdzībās, protams, gaisma, vējš, avots, dziļumi, pati būtība, centrs, sākums, viss labā avots. Un tāpēc viens no veidiem, kā runāt par Dievu mūsdienu pasaulē, ir runāt par viņu kā par apslēptu Dievu. Un nevelti tieši mūsdienu domāšana ir tā, kurā lēnām, pamazām, bet tomēr visā kristietības ietvarā notiek mistikas renesans, kuras varbūt viens tāds atzars arī izpaužās caur kristīgo meditāciju. Tieši tāpēc šī renesans notiek, ka tas varbūt ir viens no iespējamākiem veidiem, kā runāt par Dievu pasaulē, kurā mēs dzīvojam, ka viņš ir apslēpts. Ka viņš ir tā paslēpies, ka viņš ir jāmeklē mūsu dziļumos, lai mēs tur piedzīvotu viņu dziedinošo spēku. Tāda mazliet provocējoša viena vācu teoloģa, Doroteja Celle, viņa runā par to, ka mūsdienu teoloģijas problemātika var aprakstīt vienā teikumā. Ateistiska ticība uz Dievu. Paradoksāls teikums. Kas atklāja ticību kā dzīvesveidu, kas iztiek bez pārpasaulīga priekšstata par kādu debesu būtni. Dzīvesveids bez metafiziskām priekšrocībām, kurā neskatoties uz to, ik viens stingri turās pie tā, ko šajā pasaulē atstājas Jēzus. Tā apgalvo Doroteja Celle. Viņa raksta, ka taču kristīgajā tradīcijā gluži dabiski ir bijis vienmēr ticību uztvert kā praks, un ka kristietības pirmsākumos pirmos kristieši no citiem atšķīra nevis viņu specifiskie uzskati, bet gan viņu konkrētā sabiedriskā prakse, ko viņi darīja, ko viņi mīlēja, ko viņi pieņēma, ar ko viņi bija kopā, nekā kaut kas cits. Un tieši pirmo kristiešu prakse ir izteikta tajā pirmajā ticības apliecībā, ka Kristus ir kungs. Proti, ka Kristu klātesošā mīlestība ir tā, kas valda. Ir tā, kas valda pār dzīvību. Un tāpēc ticība vai kristīgās ticības unikalitāte ir nevis kādos jaunos izteikumos, bet jaunā praksē. Mēs varam salīdzināt tā, ka ticība ir kā aka, ticības mācība ir kā aka, bet mūsu prakse, mūsu ētika ir tas ūdens. Ūdens bez akas nevar pastāvēt. Viņš ir, protams, viņš ir tur kaut kur pazemē, zemē plūst, bet mēs nevaram viņu bez akas dabūt laukā. Taču aka bez ūdens vispār nevienam nav vajadzīga. Pieminams arī ir ebreju teologa
Mārtina Bubera teiktais, ka Dievs ir dzīva tev pretī esoša realitāte, personība, kas atrodas attiecībās ar cilvēku. Un Mārtins Bubers, bet kopā ar viņu arī vēl daudzi citi, piemin vai aprakst tādas trīs iespējamības, kā mēs Dievu varam piedzīvot. Un tas varbūt kaut kādā veidā arī iet kopā ar viņa trīs sejām vai trīsvienību. Ka proti Dievs vispirms ir Dievs pirmajā personā. Viņš ir saistīts ar radīšanu, viņš ir visā, kas ir, viņš ir tā lielā kārtība visam dzīvajam, kā tāda dzīvā ligzda, kas visu ietver sevī. Viņš ir tas, tie neaptveremi esības dziļumi, tas tā ir tā irība, par ko Pauls Tiliks runāja. Viņš ir esības pamats, kā tīmeklis, kurā viss ir savā starpā saistīts, un tas ir, par ko Pāvils saka, ka Dievs ir viss visā. Visas lietas ir viņā, viņam viss pieder. Dievs pirmajā personā. Dievs, kurš, patiesībā, nu, varētu teikt tā, viņš, kas ir, kuru mēs varbūt nemaz nevaram, saukt pa personu. Viņš ir tas, kas ir. Viņš ir tas, kas ir. Tomēr, tas nav vienīgais, kā Dievs ir. Un varbūt tur, kur mēs sakam, Dievs ir augšā, mēs runājam tikai par vienu Dieva aspektu, par vienu Dieva seju. Un tajā brīdī, kad mēs sakam, lūk, viņš ir nevis augšā, bet viņš ir visā, kas ir, mēs esam, teiksim, tikuši galā ar vienu viņa pusi. Bet ir vēl kādas citas puses, proti, lai satiktos ar to, kas ir, ar to, kurā viss ir, kas visam ļauj būt. Tev ir vajadzīgs tas tev pretīm stāvošais Dievs. Tas personiskais, mīlošais, neierobežotais. Tev ir vajadzīga tā mīlestība, kas ir iemiesojusies Jēzū Kristu, kas ļauj mums veidoties par autentiskiem cilvēkiem, kas ļauj mums saprast, kas mēs esam. Un to mēs varam saprast nevis tad, kad mēs skatāmies debesīs, zvaigznēs, vai ka mēs skatāmies tajā, kas visam ļauj būt, bet mums ir vajadzīgs viens spoguls, nevis kaut kas, kas ir augšā, bet kas mums ir pretī. Viens spoguls, kas ir Jēzus, kurā raugoties mēs varam ieraudzīt to, kas traucē mums tuvoties Jēzum mūsos, mūsu patiesajam es, un šajās attiecībās notiek mūsu pārmaiņas. Dievs kā seja, kurā mēs raugamies, tas lielais tu, tas, kuram es visu uzticu, tas, kuram es uzticos, tā tīrā mīlestība, Kristus, kurā nav nekāds ļaunu mēnes, ja mēs gribam iepazīt un saprast, kāds ir šis Dievs, otrajā personā, kāds ir Dievs, kas ir man pretī, tad es ņēmu evaņģēliju un tur viņš ir. Bet arī tas vēl nav viss, jo Dievs ir arī es. Es esmu, Jēzus saka. Dievs ir tas, kurš saka es. Un tā ir tā pieredze, kas mums ļauj nonākt līdz vienotībai ar Dievu. Tas ir tas Dievs, kas ir nevis mums pretī, nevis visas esamības pamats, bet tas, kurš ir mūsos gars, svētais gars, Kristus gars. Es esmu un gribu būt vienots ar šo garu. Šis gars ir tas, kas mani dara par vienotu cilvēku. Un pašā noslēgumā es gribētu jums nosīt no kāda viena, vēl viena teologa, tāds Emīls Bruners. Viņš ir rakstījis tādu grāmatu Mūsu ticība. Un te ir tāds dažas rindas, kuras es gribu jums nosīt,
Man šķiet, viņas ir pārdomāšanas vērtas. Emīls Bruners 39. Gadā rakstījis grāmatu Mūsu ticība. Un viņš jautā, vai ir kaut kāds dievs? Ja kāds tā jautā, tad iespējams atbildēt vienīgi kā grieķu gudrajam, kuram ziņkārīgie jautāja par dievu, viņš tur galvī klusē. Tā ir vienīga atbilde uz ziņkārīgu jautājumu, vai kaut kāds dievs tiešām ir? Es gan gribētu zināt, ir vai nav. Varbūt tādam jautātājam vajadzētu atbildēt, nē, dieva nav. Ir Himalāji, ir planēta Urāns, ir elements Rādijs, īsi sakot, ir tas viss, par ko sniedz izziņas Meijera enciklopēdija. Bet dieva nav. Ar to es gribu teikt, ka ziņkārīgiem jautātājiem dieva nav. Dievs nav zinātnes priekšmets. Nav kaut kāds, ko mēs varētu pievienot savu zināšanu krājumam vai ielīmēt īpašā vietā albumā kā retu pasmarku. Te nu tā ir skaistākā, vērtīgākā no visām. Dievs nav kaut kas pasaulē. Lielākā būtne, lielākais pasaules iedzīvotājs. Dievs nav pasaulē. Bet gan pasaule ir Dievā. Dievs nav tavā zināšanā, bet gan tava zināšana ir Dievā. Ja uz tavu jautājumu atbildētu, jā, nu, kaut kāds Dievs ir. Tu atgrieztos mājās par vienu maudu bagātāks. Tu domātu, ka Dievs arī ir viens no tiem, kas ir. Un tieši tas viņš nav, ja viņš paties ir Dievs. Dievs nekad nav kaut kam blakus, kaut kas starp citiem. Viņu nekad nevar minēt kopā ar kaut ko citu. Planētas, kalna, elementi, tie ir izziņas priekšmeti. Dievs nav izziņas priekšmets. Jo Dievs jau pats ir izraisījis to, ka vispār ir kaut kas, ko zināt. Bez Dieva vispār nekā nebūtu. Bez Dieva neko nevarētu zināt. Kaut ko var zināt tikai tāpēc, ka Dievs ir. Par Dievu iespējams jautāt tikai tāpēc, ka Dievs jau stāv aiz šī jautājuma. Redzi, ja tu patiesi jautā par Dievu, nevis kā ziņkārīgais, nevis kā garīgo pastmārku kolekcionārs, bet gan kā skumdinātais savā sirds postā un bailēs, jo taču varētu būt, ka Dieva nav un tad viss būtu velti, dzīve, viena liela bezjēdzība. Ja tu tā jautā par Dievu, kā kāds vīrs jautā ārstam, sakiet, vai mana sieva dzīvos vai mirs, ja tu tā jautā par Dievu, redzi, tad tu patiesībā jau zini, ka ir dzīvais Dievs. Tu nemaz tā nevarētu jautāt par Dievu, iepriekš nezinot par Dievu. Tu gribētu, lai Dievs būtu, jo citādi taču viss ir bezjēdzība. Redzi, tava sirds pazīst jēgu un bezjēdzību. Sirds zina, ka nevis bezjēdzībai, bet gan jēgai ir taisnība. Tava sirds jau zina par Dievu. Tu gribētu, lai Dievs būtu, jo citādi ļauns nav ļauns un labs nav labs, bet gavu gavā ir viens un tas pats. Redzi, tu jau zini, ka Dievs ir, jo tu zini, ka labs nedrīkst būt vienlaikus ļauns. Tu varbūt šaubies par Dieva eksistenci, jo pasaulē ir tik daudz netaisnības un nemani, ka tieši ar to tu tici uz Dievu. Jo, ka taisnība ir taisnībai, nevis netaisnībai, tas nenozīmē neko citu kā to, ka ir Dievs. Tāpēc, ka tava sirds pazīst Dievu, tā protestē pret netaisnību. Ja tu jautā par Dievu, tad pats Dievs jau tev stāv aiz muguras, un no viņa tu gūsti spēju jautāt. Bet ne, tikai sirds arī pasauli tev norāda uz viņu. Es vēl nekad neesmu redzējis, ka nejaušība radītu kārtību, ka no nejaušības rastos kaut kas jēgpilns meisterīgs. Akva ticība ir nevis tā, ka pasauli radīs Dievs, bet gan tā, ka cilvēka acs vai insekta uzbūva vai pavasara pļavas krāšņums ir nejaušības rezultāts. Ja ceļinieks kalna virsotnē redz akmens krāvumu cilvēciņa formā, tad viņš zina, ka šeit vienu akmeni uz otra likusi cilvēka roka, nevis nejaušība. Un cik vēl miljonu reizi meisterīgāk par tādu akmens cilvēciņu ir acs tīkvene. Ja to neņem vērā, tas tiešām neliecina par inteliģenci. Patiesībā tā ir garīga saslimšana, ja cilvēks jautā, vai kaut kāds dievs ir.
gandrīz gribētu sacīt, ka tas ir jukuša cilvēka jautājums. Tas ir tāds cilvēks, kurš vairs nespēja vienkārši, saprātīgi, skaidri saredzēt lietas tādas, kādas tās ir. Bet kaut kas no šīs neprātības šodien klīst pa visu pasauli, un mēs visi jūtam tās sekas. Taču varam arī teikt, ka tā ir jauna neprātība, ar kuru mēs šodien slimojam. Agrāk cilvēki, cik mums par cilvēkiem informē vēsture, nekad nejautāja, vai ir kaut kāds Dievs, bet kas ir Dievs? Bet mums zinātnes un tehnikas sasniegumu laikam sakāpuši galvā sajaukuši prātus. Mēs uzskatām, ka visam jābūt izskaidrojumam ar mūsu prātu, un tas, ko mēs nedaram ar prātu, tālūk esot nejaušība. Mēs uzskatām, ka esam vienīgie, kas pasaulē rada kārtību un kaut ko meistarīgu, un neievērojam, ka mums, lai spētu radīt meistarīgo, jau iepriekš jābūt meistarīgi radītām smadzenēm un meistarīgi radītām rokām, kuras mēs pavisam noteikti neesam radījuši paši. Jautājums, vai kaut kāds dievs ir, nozīmē izvairīšanos no nopietnības. Tur, kur ir nopietnība, ir skaidrs, labs nav ļauns un ļauns nav labs. Taisnība un netaisnība ir divas dažādas lietas. Taisno vajag un netaisno nevajag. Pastāv svēta kārtība, kurai jāpakļaujas gribi vai negribi. Nopietna attieksme nozīmē sirdsapziņas balss respektēšanu. Ja Dieva nav, tad sirdsapziņa ir tikai vecs ieradums, kurš mums neko nenozīmē. Ja Dieva nav, tad beidz būvēties būt taisnīgs. Un tomēr, ja Dievs ir, kāpēc tad mums par viņu jājautā? Mūsu sirds netiek vaļā no Dieva, tā zina par Dievu, bet neko pa īstam. Mūsu saprāts apliecina Dievu, un tomēr tas nezina, kas viņš ir. Pasauli it kā miljonus pirkstiem norāda uz Dievu, bet tā nevar mums viņu parādīt. Kas ir Dievs? Kas viņam ar mums padomā? Ko viņš no mums sagaida? Uz kuriem viņš virza pasauli? Uz šiem jautājumiem mums nav atbildes, un kamēr šie jautājumi nerod atbildi, mēs nezinām, kas ir Dievs. Dievu tā īsti atpazīt mēs varētu tikai tad, ja viņš mums atklātos. Kad Dievs ir? Mums pasaka prāts, sirdsapziņa, daba ar visiem brīnumiem. Bet kas Dievs ir, nepasaka. To pasaka Dievs pats savā atklāsmē.